klausies raidījumu Ezra sauc atjaunot templi. Slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos slavēts. Studijā Stella un Andžela. Kā pēc neliela laika pārtraukuma atkal turpinām ceļot vecajā derībā. Jo tā dažreiz ir tā nepamatoti uzskatīta par it kā mazāk svarīgu vai ļoti grūti saprotamu, bet bez vecās derības mēs nevaram saprast jauno derību. Un vismaz man ir tā, ka es jauno derību pat daudz labāk saprotu tieši ejot caur vecās derības ceļiem, kuri redzami šie pirmtēli, kuru piepildījumu mēs redzam jau jaunajā derībā. Un iepriekš pētījām Tobita grāmatu, kas ir par ģimeni un Dieva nodomu ar laulību un ģimeni, un redzējām, ka Dievs pat no ļoti liela ļaunuma un nelaimes izdabu lielu labumu, kas mums deva mācību, ka vienmēr mēs nevaram teikt, tagad viss ir slikti, es esmu iekūlies nelaimē un neredzu izeju, Dievs jau to izeju redz, un dažkārt tā izeja ir daudz labāka pat nekā mēs varam iedomāties, un caur kādu nelaimi dažkārt pat Dievs piepildi tos mūsu sirds dziļākās ilgas un vēlēšanos, kas arī varēja tā būt ar Tobitu, ka viņš piedzīvoja, ka dēls ir laimīgs laulībā un viņa dzimta turpinās, pievērsām uzmanību arī, kā to varam saprast jaunās derības puses un garīgās dzīves puses, bet šodien pievērsīsimies kādai citai grāmatai un sāksim lasīt, lēnām iesim tajā pasaulē Ezras grāmatu. Var to pieskaitīt pie vēsturiskajām grāmatām. Un savā ziņā mums tā būs tāda kā atgriešanās atkal Persijas ķēniņu galmā, kur iepriekš jau bijām lasot Esteras grāmatu. Tikai šoreiz tas būs varbūt no citas puses un mazliet cits laiks, bet arī šajā grāmatā būs redzams tas, ka Dievam ir iespējas daudz lielākas nekā mēs iedomājamies. Un šīs grāmatas vēstījums ir pat ļoti mūsdienīgs. Ezras grāmatā lasīsim par to, kā Dievs palīdz trimdā izdzītajai izradzētajai tautai, lietojot, ja tā to vārdu vispār varētu teikt, pagānu ķēniņu, uzrunājot pagānu valdnieku garu. Un viņi sajūt šo paskubinājumu un rīkojas, ka mēs atkal satiksim Artaksarksu, ar kuru nedaudz jau iepriekš bija darīšana, satiksim arī ķēniņu Kīru, kā arī ķēniņu Dāriju. Ezras grāmata ietilpst Tanaha grāmatu saimē, un sākotnēji tā ar Nehemijas grāmatu ir veidojusi vienu vienību, tā ir bijusi viena grāmata. Tajā ir 10 nodaļas, bet te var pieminēt, ka viena Ezras grāmata ir ne visos kanonos. Tā ir katoļu kanonā, arī luterāņu kanonā viena Ezras grāmata, bet ja mēs lasītu par esticīgo baznīcu apstiprināto,
Bībeles Briseles tulkojumu, tur mēs redzam veselas trīs Ezras grāmatas, un pārējās divas mēs varam atrast arī Deutero kanonisko grāmatu krājumā. Un man ir doma, ka tomēr izlasījuši šo Ezras grāmatu, kas pēc, ja liktu numerāciju, būtu pirmā Ezras grāmatu, mēs tomēr ielūkosimies vēlāk arī otrajā un trešajā Ezras grāmatā, kaut vai lai saprastu, ka arī tās ir lasāmas un var būt par garīgo barību, kaut gan atbilstoši katoļu kanonam nav tādā pakāpē, kā tā Ezras grāmata, ko mēs tagad lasīsim. Kas to sarakstīs? Nav īsti skaidrs. Pieņemts domāt, ka pravietis Ezra ir doma, ka šis apkopojums ir tapis tā paša autora līdzdalību, kurš ir apkopojis pirmo un otro laika grāmatu un Nehemijas grāmatu. Interesanti ir arī tas, ka 7. 9. nodaļa ir rakstīta pirmā personā, kad pravietis it kā runā par sevi, bet citur var saprast ir kāds cits rakstītājs. Sarakstīta varētu būt ap 440. Līdz 300. Gadu pirms Kristus. Galvenokārt senebreju valodā, bet ir fragmenti āramiešu valodā, kuru runāja Persijas impērijā. Un nosacīti varam skatīt šo uzbūvi tā. No pirmās līdz sestajai nodaļai aprakstīta pirmās ebreju grupas atgriešanās Jeruzalemē ap 537. Gadu pirms Kristus. 7. 10. Nodaļā jau ir paša Ezras atgriešanās Jeruzalemē ap 458. Gadu pirms Kristus. Un, kas stāsts sākas ar Kīra, atļauju atgriezties Jeruzalemē un atjaunot templi. Kopumā, kā jau minēju, grāmatā satiksim trīs Persijas ķēniņus, ir minēti Kīrs, Dārijs un Artaksergs. Kīrs atļauj, ebreji atgriezas, Šešbacara vadībā, ja citā vārdā viņš saukts par Zerubabelu. Tā 4. Nodaļa ir pārnākušo uzskaite, un redzam arī mūsdienās tādu raksturīgu parādību. Tempļa atjaunošanai ir pretestība, un pētot jau tekstu, mēs jau to sapratīsim dziļāk un plašāk arī, kas ir templis un kas ir pretestība tā atjaunošanai. 5. 6. Nodaļa. Celtniecība apstājusies. Zerubabels, pravieši Hagais un Zaharija cenšas to atsākt. Arī tāda ļoti pazīstama situācija. Šobrīd liekas, ka baznīca dzīve ir atstājusies, ir kaut kas briesmīgs noticis, kāda šķelšanās, karošana vienam ar otru, bet kā redzam arī vēsturē, tas jau ir bijis, un Dievs ir izrādījies stiprāks par šīm situācijām. Dārijs atkārtoti apstiprina Kīra pavēli, un templis tiek pabeigts un iesvētīts. Grāmatas beigās Artaksergs pilnvaro Ezru vadīt vēl vienas ebreju grupas atgriešanos. Un tad jau tiek pievērsta uzmanība tautas, varētu teikt, tautas sadzīvei, tautas morālajai dzīvei, un tiek
īstenot šis vecās derības noteikums, nestāties laulības sveštautībiem, bet ir jau šīs laulības, tās tiek šķirtas. Un arī šim jautājumam, kad pētīsim tekstu, jau pieskarsimies tuvāk, jo jaunajā derībā jau laulības šķiršana nav atzīta par labu esam, un ko saprast ar šo sveštautieti. Kopā tas ir 70 gadu periods. Un nu jau mēs varētu pievērsties šīs... Nav interesanti vēl atkārtot tos, ka bija taču divi templi, jā? Jā! Jā, to, ka pirmais templis tik sagrauts, jā. Bija uzcelts, kā mēs atceramies, un visi ļoti šis ir otrā templi, zinām, jā. Ka no sākuma ļoti pats Kēniņš Dāvids gribēja viņu uzcelt. Jā, bet viņam Dievs neatļāva. Bet caura pravieti Nātana, jā, tad viņam bija pateikts, ka to cels pats viņa dēls Salamans, jā. Jā. Varbūt ir raksturvieta? Jā, 1000. Gadā, jā, tas bija jā. Kaut kur 1014. Gads, un templis tika celts veselu 7 gadus. Tā kā atkal šis 7, šis pilnības jā, skaits. 7 gadus. Jā. Un tātad 586. Gadā, jā. Tad pats Nebukadnecars iekaro un aizved tautu gūstā un... to zeltu. Aizved. Jā, Babilonā, jā, un visu nojauc, jā, templi. Jā, un izrādās, ka arī šī Babilonas vara nav mūžīga, un Kīrs iekaro Babiloniju, un var notikt šī tautas atgriešanās mājās, kā tu norādījis ļoti būtisku lietu. Pirmais templis ir sagrauts, un šādi tiek, var teikt, celts otrais templis atjaunots tajā vietā. Un pirms tā visa, jā, visu laiku, kad ebreja tauta ceļoja, tad Šķirsts visu laiku gāja kopā ar cilvēkiem, ar jūdiem, un pirmo reizi Dievs aicināja arī, ja mēs to templu Šķirstu izveidot Dāvidam Morija kalnā. Jā, jā. Un mēs ļoti labi atceramies, kur tas Morija kalns pirmo reizi pieminēts. Jā, tas ir stāsts par Abrahamu. Un šeit es varētu mazliet izlasīt no izceļošs, no pirmās, no radīšanas grāmatas. Sauksim, jā, 22. Nodaļas. Jā. Pēc tam Dievs pārbaudīja Abrahamu. Un viņam teica, Abraham, un tas sacē, es te. Un viņš teica, ņem no savu dēlu, savu vienīgo, kuru tu mīli, Izaku, ej uz Morijas zemi un upurēt viņu tur kā sadedzināmo upuri uz kalna, kur es tev teikšu. Mēs šeit redzam, ja, ka šeit jau pieminēts būs Morija kalns. Pēc tam arī Dāvids izvieto Dieva Šķirstu Morija kalnā. Un arī turpinājums pirmam templim, ja, kurš bija uzcelts, kuru uzcels Salamans, arī tika uzcelts Morija kalnā. Tas ir tāda vēsture. Un šeit mēs redzam šo vēstures pat attīstību, ka Dievs ir cilvēku vidu. Viņš mājo šajā templī, teltī, un atrodas cilvēku vidu, un vairāk no šīs vēstures pat varam saprast, ka drīzāk tā ir cilvēku iniciatīva uzcelt šim derības šķirstam ļoti cienīgu vietu. Ko arī vēlējās arī Dāvids darīt. Jā, jā kad kā es pats dzīvoju, vēl pat nesen jā, bija lasījums šāds, kad es pats dzīvoju lepni skaisti ciedru koku namā, un Dieva šķirsts ir, nu, un tādā veidā šis Dieva šķirsts tika ievietots ar cilvēku rokām celtā templī. Un šī garā vēsture, kuru nedaudz es pieminēju, un tu to izvērs jau tādā teoloģiskā skatījumā, liek uzdot šo jautājumu, vai dažkārt
šīs skaisto tempļu celtniecība un ar tiem saistītie ļoti smalkie rituālie noteikumi, kaut gan atcerēsimies, ka arī dievkalpošanas rituāli noteikumus pats kungs, kad deva pavēli būvēt šķirstu un to iekārto deva pats kungs. Vai kadreiz šī tempļu greznums un krāšņums un ceremoniāla krāšņums neaizēno paša dieva klātbūtni un pat cilvēkiem, kas vēlas viņu satikt, var to apgrūtināt. Tas jautājums paliek kā atklāts. Un kāpēc dažkārt dievs pieļauj, ka šie krāšņie greznie cilvēku rokām celtie tempļi tiek nolīdzināti ar zemi? Jā, un arī varētu šeit pieminēt, ka tāds kā pirmais templis, kur uzcēla Salamans, tā nevarēja atjaunot jā, otro templi. Jā, un vēlāk Hērods viņu ļoti pilnveidoja un izdarīja tur celtniecības darbus, bet varētu būt, ka Hērods to darīja, lai iemantotu tādu tautas atzinību, jo viņš bija svešzemnieks idumietis un netika pārāk nemīlēts cienīts. Bet kas notiek arī ar šo otro templi, par kura atjaunošanu mēs tagad lasīsim? To noposta romieši. Tieši 70. Gadā imperators Tits to visu nolīdzina ar zemi. Bet vai viņš nolīdzina ar zemi dievu? Nekā nebija. Jo 70. Gads tad jau ir Kristus. Nācis pasaulē iemiesotais vārds, miris, un augšām cēlies, un savu ceļu pasaulē ir sākusi vaznīca. Arī Rieva templis. No vienas puses ir cilvēku rokām celtie krāšņie skaistie tempļi, arī pati baznīca, un arī katrs pats cilvēks ir Dieva templis. Kā raksta apustuls Pāvils, bet līdz tādai dziļākai apcerē, par to jau mēs nonāksim vēlāk. Nu, šeit vēl, mazliet varu izlasīt, jā, tieši no otrā Samuela grāmata, jā, par to, ko mēs runājām jau pa pirmo templi, jā, kad Dieva apsolījums Davidam. Kad no ķēniņš mita savā namā un kungs viņam bija devis atelpu no visiem ienaidniekiem, ķēniņš teica pravietim Nātanam. Redzi, nu, esam itu ciedru koka namā, bet Dieva šķirsts starp aizkariem. Nātans teica ķēniņam, dari visu, kas tev padomā, jo kungs ir ar tevi. Tajā pašā naktī kung vārds nāca par Nātanu. Ej un saki manam kalpam Dāvidam. Tā saka kungs, vai tu man celsi namu, kur dzīvot? Es neesmu dzīvojis namā kopš, izvedu Izraeli no Ēģiptes, līdz pat šai dienai. Klējojums mūs es allaši esmu mitinājies teltī. Visos klējumos iedams līdzi Izraēlam, vai es bildu kaut kādu vārdu kādai no tām Izraēla ciltīm, kad liku ganīt savu tautu Izraēli, vai es teicu, kāpēc jūs neceļat man ciedru koka namu. Tad nu saki manam kalpam Dāvidam, tā saka pulku kungs, es ņēmu tevi no ganībām, kur tu ganīji avis, lai tu būtu valdnieks manai tautai Izraēlam. Es biju ar tevi, lai kurp tu gāji, visus tavus ienaidniekus es iznīdēju tavā priekšā, tavu vārdu es darīju diženu kā zemes varenajiem. Un tā šeit saka tālāk, ka templi uzcels dēls, Salamans. Un no šī teksta arī varam saprast, ka Dievs neliek celt to templi, ka viņš
vēlreiz atgādina Dāvidam, ka viņš visur ir bijis klātesošs, visos šajos notikumos. Dievs pat zināmā mērā varētu teikt, piekāpjas šim cilvēka priekšstatām, kā derības šķirstam ir jāatrodas krāšņā templī. Un no otras puses varam to skatīt arī kā tādu Dāvida godbijību pret Dievu un viņa darības šķirstu. Bet tagad mēs varam lēnām jau sākt lasīt Ezras grāmatas pirmo nodaļu, jo par šo vēsturi, par kuru varētu arī runāt ļoti daudz, ar šo vēsturi nedaudz esam iepazinušies, un skatīsimies, kas tad notiek. Persijas ķēniņa Kīra valdīšanas pirmajā gadā, lai piepildītu ar Jeremijas muti teikto kunga vārdu, tas kungs pamudināja Persijas ķēniņa Kīra garu, ka viņš lika izziņot visā savā valstī šādu rīkojumu ar īpašu rakstu noteikdams. Tā saka Persijas ķēniņš Kīrs, tas kungs, debesu dievs, man ir devis visas zemes valstis, un viņš man ir pavēlējis celt namu viņam Jeruzalemē, Jūdas zemē. Ikvienam, kas starp jums ir no viņa tautas, lai viņa dievs ir viņu, un lai viņš atgriežas uz Jeruzalem Jūdas zemē un ceļ tā kunga, Izrēla dieva namu, viņš ir tas dievs, kas mīt Jeruzalemē. Un ikvienu, kas palicis dzīves, lai viņa dzīves vietā turienes ļaudis pabalst ar sudrabu un zeltu, ar mantām un lopiem, līdz ar labprātīgām dāvanām dieva namam Jeruzalemē. Kā šeit ir šī Kīra pavēle, un tekstā redzam atsauci arī uz Jeremiju, ka pravietis Jeremija jau to ir iepriekš sludinājis, un viņš ir 25. Nodaļā, 11. Pantā sacīs šādus vārdus. Visai šai zemē jāpaliek par izkaltušu kailatni un tuksnesi, un visas šīs tautas kalpos Bābeles ķēniņam 70 gadus. Bet, kad šie 70 gadi būs pagājuši, es sodīšu Bābeles ķēniņu un viņa tautu. Tā saka tas kungs, viņa pārkāpumu dēļ arī kaldēju zemi un visu apvidu darīšu par mūžīgu tuksnesi. Tad šeit ir norādījums uz šo notikumu pēc 70 gadiem, kurš nu ir pienācis. Nu šeit arī es gribētu uzreiz arī izlasīt no Pāvila vēstules Efeziešiem, lai mēs arī padomātu no citas skatījuma vēl pa Ezras grāmatu, un vārds, Dieva vārds ir tāds. Tagad jūs vairs neesat svešinieki un piemājotāji, bet esat līdzpilsoņi svētajam un Dieva saimē, un kas uzcelta uz apustuļu un praviešu pamata. Tās stūrakmens ir Jēzus Kristus. Viņā visa celtne kopā salaista aug par svētu templi kungam. Viņā arī jūs tiekat uzcelti par Dieva mājokli garā. Paldies! Tad šeit jau mēs redzam, kādus notikumus vēstī šie Ezras grāmatas un arī citi teksti. Un varam jau labāk saprast, kāpēc tas Kīrs. Kīrs taču ir pagāns, kāda paganam darīšana gar Jūdu templi. Taču šajā jaunās derības templī, kur šis stūrakmens ir Kristus, nav ne pagāna, ne verga, ne grieķa, ne brīva. Viss ir viens Kristu, ko saka tas pats apustuls Pāvils. Tātad jau pat šī, teikt, vēsturiskā kombinācija norāda uz šo nākotnes templi baznīcu, kur nav nošķirts tas pagāns un tā izradzētā tauta. Un nevelti, arī Jesaja ir runājis jau tieši par Kīru.
Tā saka, tas kungs uz Kīru savu svaidīto. Kīru es atvēru pie viņa labās rokas, lai pakļautu tautas viņa priekšā, lai noraisītu ķēniņiem no viņa gurniem zobenu saites, lai atvērtu durvis viņa priekšā un lai vārti viņa priekšā nepalikt aizslēgti. Es iešu tavā priekšā un līdzināšu nelīdzinās tekas. Es satriekšu vara durvis un salauzīšu dzels aizšaujamos. Es nodūšu tev tumsā paglabātās mantas un paslēptos dārgumus, lai tu atzīsti, ka es esmu kungs, Izraela dievs, kas tevi saucis tavā vārdā. Un arī es šeit runā par to pašu Kīru. Bet Ezra jau pasaka tā ļoti skaidri, ka dievs ir tas, kas mudina Kīra garu. Ļaut atgriezties izradzētajai tautai mājās. Es arī nedzirdētu lasīt, nelasīt, tad no Mateja evaņģēlija, ja, no trešās nodaļas. Tajās dienās Jānis Kristītājs sludināja Jūdējas tuksnesī. Atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir klāt. Par viņu kungs caur praviešu iesai ir sacīja. Saucie balsk tuksnesī, sagatavojiet kungam ceļu, dariet līdzenus viņa takas. Paldies! Un savā veidā Kīrs šeit ir redzams drīz kā tāds pestītāja priekštecis, jo arī viņš ir dieva skubināts un viņa priekšā tik nolīdzināti šie ceļi. Un viņš aicina atgriezties. Un viņš aicina šos cilvēkus atgriezties mājās. Viņa dzimtajās vietās, un bez tam viņš aicina ar savas pavalsniekus dažādā veidā palīdzēt izradzētajai tautai atgriezties mājās. Un celt svētnīcu, jā. Un celt un svētnīcu, kā mēs jau lasījām, nu, arī mūsu iekšējo svētnīcu mēs varam redzēt to vai izprast arī. Un no teksta, no Kīra pavēles varam saprast, ka šis vienīgais dievs radītājs jau bija ieņēmis nozīmīgu vietu Kīra dvēseles svētnīcā, par ko liecina jau šī pavēle. Un viņš izsaka tādu diezgan priekš mums neparastus vārdus. Jā saka, Persijas viņš pasludina, ka viņš ir valsts, konkrēts valsts Persijas ķēniņš, un atzīst, tas kungs debesu dievs man ir devis visas zemes valstis, un viņš man ir pavēlējis celt namu. Ka Kīrs, neskatoties uz tā laika tradīciju, ka šie austrumzemju valdnieki nereti piesavinājās sev dievišķu statusu, Kīrs atzīst, ka viņš varu ir saņēmis no dieva. Un Dieva skubināts viņš vēlas rīkoties. Nu te nedaudz par pašu Kīru. Tātad pēc reliģijas viņš varētu būt zoroastrietis vai tuvu šai reliģijai, jo zoroastrisms, kurš ir monoteistiski, ja viena dieva reliģija, tajā laikā vēl īsti nebija noformējies, ir dēvēts arī par Kīru lielo un ir Ahemenīdu impērijas dibinātājs ap 600-530. Gadu pirms Kristus. Bija Bābeli, viņš iekaroja, kā jau mēs te to noskaidrojām. Nu, kāds bijis viņa valdīšanas stils? Bijis iecietīgs pret iekaroto zemju reliģijām, nu, kā mūsdienās teiktu tolerants. Vietējos administrācijas pārstāvjus viņš neaisticis, kas viņam ļāva viņiem palikt vietā, tātad neizpostīja šo iekaroto zemju infrastruktūru. Līdz ar to
Un arī tā kā viņa zeme tika uzturēta kārtībā, viņam bija iespējas veicināt šo jūdu ceļošanu uz dzimto vietu, uz Jeruzalemi, kā arī nodrošināt sekmīgu tempļa atjaunošanu. Bet kā notikumi risinās tālāk, mēs jau to lasīsim nākamajā reizē. Šodien paldies par uzmanību. Studijā bija Stella un Andžela. Izskanēja raidījums Ezra sauc atjaunot templi.